cilvēki, ja tev vēl vairāk cilvēks sludinās. Ja vieri, šo čeres nekatrai vrēmi ešo bolši ļudēji būtu propavēdot. Mēs uzsākam tādu mazam pulciņam, uzsākam sludināšanas mācības. Мы начали для небольшого такого, ну, маленький класс проповедников. Tāpēc, ka mums jābrauc uz vairākām pilsētām jāsludina. Потому что надо ездить в несколько городов проповедовать. Un es ticu, ka tas, kad mūsos, ka mums daudzi pārzina arī svešvalodas. И я верю также и то, что многие из нас знают другие иностранные языки. Ka būs jābrauc arī tālāk. Что придется также ехать дальше за пределы Латвии. Un vienas jums var pateikt, vienas uzaicinājums man ir atnācis. Могу сказать, что одно приглашение мне пришло уже. Jums visiem ir sveiciens no draudzes Anglijā, jūs atceraties šeit, bet tā divi tāds pāris melnie no Anglijas, jūs atceraties kalpojums, ja? Вы можете помните, здесь были двое чернокожих людей, пастора с женой из Англии. Viņi bija, viņa mācītāja Anglijā, Bedfords. Они пастора в Англии, Bedford. Jā, un tad kamēr Anatolijs ar Daigu bija Anglijā, viņi tad, nu, apmeklē šo draudzi. И пока Анатолий и Дайга были в Англии, они посещали эту церковь. Nu, lūk, man ir atnācis uzaicinājums. И пришло приглашение. Nākamā gada augustā. В августе следующего года. Viņiem būs konferences. У них будет конференция. 3 dienu konferences. 3 дня конференции. No 4, 5, 6, nu, kaut kas augusta sākums, ja? Начало августа. Un es esmu uzaicināts kā viena no runā, nu, viena no konferences runātājiem. И меня пригласили как одного из спикеров этой конференции. Uzaicinājumā klāt ir rakstīts. И там также написано. Ka, lai man līdzi būtu tulks. Чтобы со мной был переводчик. Un vispār, lai cik vien varu daudz, lai paņem līdzi no savas draudzes uz turieni. И пусть всех остальных, сколько можно, взяли из нашей церкви. Так, крайем наудu, meklējam lētas biļetes un sākam ceļot. Ищем, копим деньги, ищем дешевые билеты. Dievam patīk, ka mēs kaut kur slavējam arī citā vietā. Un es novēlu visiem labu ceļojumu arī oktobra beigās, kas gatavojas braukt uz Eiropas lūkšanu vienu. И также приятного путешествия пожелать хочу всем, которые в конце октября поедут на всеевропейскую молитву в Скандинавии, в Стокгольме. Tā kā kas vēl varbūt nav izdomājis, padomu, varbūt tu tomēr gribi braukt uz šo vietu. Tā, если tas ir kaut kas. Не решился, это может еще можешь решиться. Vesels stadions ar sabraukušiem cilvēkiem, kas slavē Dievu. Tas ir vienreiz. Tas nav pārāk tālu no mums. Это не так далеко, но это целый стадион людей, которые будут поклоняться Богу. Tu tās dienas neaizmirsīs vairāk savā mūžā. Ты эти дни не забудешь больше в своей жизни. Es gribu vienkārši pateikt, ka Svētais Gars šodien strādā. Я хочу сказать, что Дух Святой говорит, работает сегодня. Es gribēju ļoti, lai puiši kalpo, bet, nu, tā kā es arī tā kā vārdu meklēju. Я хотела, чтобы парни служили, но я тоже слово искала. Un tēma bija tieši par to, ko viņi runāja. И тема была та, о чём они говорили. Es pat 18. nodaļu Mateju arī atvēru, gribēju lasīt. Man tikai nav jālasi, viņš tur tikai nolasīt. И это писание из Матфея 18. Главы, это уже вы прочитали. Un arī par šo te vairo ticību, ko tu pieminēji. Arī to man Dievs šorīt runāja. Tā kā es vienkārši gribu teikt, ka Svētais Gars darbojas. Un я хочу сказать, что Дух Святой работает. То, ko šorī dzirdējāt. То, что вы сегодня слышали. Tas nebija cilvēka izdomājums. Это не выдумка людей. Padomā, ko šodien šeit runāji. Подумай о том, что сегодня здесь говорили. Un kaut kas no tā. И что-то из этого. Ir maize tavai dzīvei. Это является хлебом для твоей жизни. Ir maize tavai dzīvei. Это хлеб твой для твоей es жизни. Es gribēju saukt ar vienu tādu 34. Psalma uzrunu. Я хотела начинать... 34. Псалмс, Кривис, es laikam... 3. vai 3. Un tur ir 12. Pantā ir teikts, nāciet šurp jūs, bērni, un klausiet mani. Es domāju, ka tas ir brīnišķīgs uzrun šie šodien, ne? Nāciet šurp mani, jūs, bērni, un uzklausiet mani. Es jūs mācīšu to kungu bīties. Kas ir tas vīrs, kas mīl dzīvi un ilgojas pēc gara mūža? 12. Lai redzētu labas dienas. Kurš ir tas, kas mīl, ilgojas pēc gara mūža? Tu ilgojies? Придите, дети, то есть, значит, 33. Псалом с 12 стиха. Придите, дети, послушайте меня,
страху Господню научу вас. Хочет ли человек жить и любить ли долговечно? Хочет ли человек жить и любить ли долгоденствие, чтобы видеть жить, благо? Благо греби, лабу греби, ilgi dzīvot греби? Ну, klausies, šodien jautājums. Ну, греби ilgi dzīvot. Amen. Ну, padomā, ну, греби ilgi dzīvot. Ну, saki, tev tāds eksāmens šodien. Ja klusies, es nezinu, kā būs. Saki, jā, es gribu visas dienas. Visas dienas, kas paredzētas man. Nevienu negribu atdot. Все дни хочу жить, которые для меня. Un labas dienas. Es gribu. И добрые дни. Tas, lai sargā savu mēli no ļauna un savas lūpas, ka tās nerunā viltus vārdus. Удерживай язык свой от зла и уста свои от коварных слов. Novērsies no ļauna un dari labu, meklē mieru un dzenies pēc tā. Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и следуй за ним. Divi tādi noteikumi. Два таких правила. Tā kunga atsvēro taisnos, viņa ausis uzklausa viņu palīdzības saucienus. Oči Gospodņi обращены на праведников и уши его к воплю их. Tā kunga vaiks ir vēsts dusmās pret tiem, kas dara ļaunu. Viņš izkliedēs viņu piemiņu no zemes virsas. Но лицо Господне против делающих зло, чтобы истребить из земли память о них. Kad taisnie sauc, tad tas kungs viņus uzklausa un viņus izglābs no visām viņu bēdām. Взывают праведные, и Господь слышит, и от всех скорбей их избавляет их. Taisnie tie, kas ir ļāvuši sev iztaisnot Dievu priekšā. Праведники – это те, которые позволили себя выпрямить перед Богом. Un to var izdarīt vienīgi ar piedošanu. Это можно сделать только прощением. Et to var izdarīt tikai ar to, ka tu pazemojies Dievam. Это можно сделать только тем, что ar to, ka tu atzīst, ka bez Jēzus tu dzīvot nevari. Смиряешься перед Богом, что признаешь, что без Иисуса невозможно жить. Un kad tā cilvēks sauc, ka viņš ir, ka es visu pats varu. И Нет, когда человек, когда человек говорит, что он я все сам могу, это гордый человек. Bet ja cilvēks saka, es visu varu tajā spēkā, kas mani dara stipru, no es visu varu Jēzus vārdā. Если ты говоришь, что я могу в силе, которая делает меня сильным, все. Tas ir citādāk. Это по-другому. Tas kungs ir tuvu tiem, kam salaustas sirds un palīdz tiem, kam satriekts gars. Un noskumis prāts. Близо Господь с сокрушённым сердцем и смиренных с духом спасёт. Nu, kur vēl ir šis te paklausīgais un tāds pazemīgais, kā bija šis bērns, ko nostatīja, kur viņam lika, to viņš stāvēja, ko viņam lika darīt, to viņš darīja. Кто ещё такой смиренный, как ребёнок, которому позвали и сказали, стой здесь, и он стоит там? Uz tādu Dievam labs prāts. На таких Бог имеет добрую волю. Un tālāk ir tas, ko Egils runāja. И дальше то, что Egils говорил. Daudz ciešanu taisnajam. Много скорбею праведного. Bet no visām tas kungs viņu izglābj. И от всех их избавит его Господь. Bet no visām tas kungs viņu izglābj. Viņš pasargā visus viņa locekļus, un neviens no tiem netiek samaitāts. Он хранит все кости его, ни одна из них не сокрушится. Bezdievīgo noko viņa blēdība. Убьёт грешника зло. Un kas ienīst taisno. И ненавидящие праведного. Tie kritīs grēkā. Погибнут. Un tiem tas būs jānožēlo. Tas kungs izglābs savu kalpu dvēseli. Un nekā, ko nožēlot nav tiem, kas uz viņu paļaujas. Избавит Господь душу рабов своих. И никто из уповающих на него не погибнет. Kas paļaujas. Который уповает. Kas paļaujas. Который уповает. Un tas bija tas, ko Edvards teica ar to, par tiem bērniem teica. Bērni paļaujas. Дети, они уповают. Patrik, tu paļaujas uz mani, ja? Mēs iesim to mašīnu skatīties, ja? Nu, Patriks ilgi gaida jau. Es jau viņam kad teicu, ka mēs iesim vienu mašīnu skatīties. Я ему говорила, что мы пойдем машину какую-то смотреть. Viņš tikai man paprasa, omīt, bet mēs iesim. Он говорит, бабушка, когда мы пойдем? Es apsolīju savai mazmētai vienu bārbiju. Jā, nu bārbiju pabešala. Nu, viņai to dzimšanas dienā nebija pietiekoši daudz bārbiju. Nu, jai nebola, nehvatala adnoj bārbiju. Viņai vajag vēl vienu bārbiju. Jai nādā ešu adnu bārbiju. Un omīt, bet viņai apsolīja to bārbiju. Bābuška pabešala. Viņa visu laiku viņa man pieskien klāt, viņa man satiek. Es teku, no vienu omīt.
Man sakām. Привет, бабушка. О, мне это тут вам Лели ее нопирки. Ты уже купила эту куклу? Ведь не отлайди. Ведь пацетик. Она... Видит тиц, что ты даришь. И она верит, что я это сделаю. Сопрот, как ты бэмс. Понимаешь, Viņš какой он? Гайдан тиц. Он верит и ожидает. Кас паляуяс. Который уповает. Кас паляуяс. Который уповает. Бэн паляуяс из мус. Дети уповают на нас. Но тогда мы не дарим их сари обманить. Поэтому не соли бэнам то, что ты не даришь. Не надо обещать детям то, чего ты не будешь делать. Bet runa vispār, šodien ir tomēr, es gribētu atgriezties pie tās piedošanas. Я хотела бы сегодня вернуться к этому pie tās piedošanas. Прощению. Un es domāju, ka tā ir ļoti svarīga lieta. Я думаю, что это очень важная вещь. Un interesanti, ka šī te rakstvieta par šiem bērniem, 18. Nodaļa Mateja evaņģēlijā, viņa turpinās. Viņa nebeidzās tikai ar šo piemēru par bērniem. И эта глава 18, она продолжается, это не заканчивается только примером с детьми. Nākamais piemērs, ka Jēzus mirīt par pazudušu āvi. Следующий пример, что Иисус приводит, это о заблудшей овце. Kad viņš iet pakaļ, 99 atstāja un iet pakaļ tev vienai. Dievam visi bērni svarīgi. Что он оставляет 99 овец и идет искать Bet šī avs, tikai tad, ja tā ir avs, ja tā nav kļuvusi par āzi. Только тогда, когда это овца, а не козёл какой-то. Tāpēc, kad reizēm avis pārto par ažiem. Иногда овцы становятся козлами. Un reizēm āži to par aviem. Иногда Tāds fenomens ir Dievnamā. Это феномен Божьего дома. Es reizēm domāju, kā tas ir, kad zivis, tā kā zivis pārto, pēc mēs ejam ķert tā kā zivis, nu tā kā tos cilvēks, kas vēl netic Dievam, un pēc tam viņa pēc vienas lūkšanas viņa pārto par aviem. И я удивлялась, как это, как бы идешь ловить ну, людей, которые еще не знают Бога, как ловить рыбу, но потом после Фирзи одной молитвы они становятся овцами. Зивс ира аугста. Рыба это холодная. Аугста синь дзивнекс. Хладнокровные существа. Он, потом авс, это си как-то совсем такой смельч, силц, пуканис, покляविक. Овца это что-то совсем другое, это такое мягкое, милое. Тёплое. Как это снотек? Как это происходит? Ну, Дивам и стварей каждый овс. Для Бога важно каждый ребёнок и каждый пакаль. Овца. Viņš сута каду пакаль. Он посылает кого-то, он идёт. Bet, lai tas Dieva darbs šeit notiktu. И чтобы это дело Божье происходило здесь. Lai mēs Svēto garu palaist šeit vaļā. И чтобы мы освободили Духа Святого здесь. Lai mēs varētu dzīvot kā Dieva bērni, mums būtu labs tas mūžs un labas dienas. И чтобы мы могли жить как дети Божьи, чтобы было доброе Это наша жизнь. Mums nākas daudz piedot. Нам приходится многого прощать. Un mums nākas no daudziem pieņemt piedošanu. И нам приходится от многих принимать прощение. Un prasīt piedošanu. И просить прощения. Jo mēs klūpam un krītam. Потому что мы падаем. Kāpēc mēs klūpam un krītam? Почему? Tāpēc, ka Dievs teica, ka ciešanām mēs nevaram paiet garām. Kāpēc nevaram paiet garām? Kāpēc mēs ciešanām nevaram paiet garām? Почему мы не можем пройти мимо страданий? Tāpēc, ka mēs viens otram daram pāri. Потому ne jau Dievs dara pāri, saprot? Не Бог обижает, но это мы, кто обижаем Tas друг друга. Tas notiek ļoti vienkārši. Это происходит очень просто. Tu neusticies Dieva vārdam. Ты не доверяешь Слову Божьему. Tu dari savādāk. Ты делаешь по-другому. Jo tu te brīdies paštaisnis, es ты pats zinu. В то время ты самоправедный, ты думаешь, Un я сам знаю. Un tu nokļūsti lamatās. Ja ты попадаешь в ловушку. Jo Dievārds saka, ka tāds cilvēks pats sev cilpu stājas, viņš pats sev priekš sevs ir cilpa. И Божье слово говорит, потому что такой человек для себя как петлю делает, он сам для себя ловушка. Viņš pats sev noķer. Он сам себя ловит. Jo Dievs šajā vārdā raksta, kā mums vajadzētu dzīvot, lai mums labi klātos. Потому что Бог говорит в своем слове, как нам надо было бы жить, чтобы нам хорошо было. Un mēs to reizēm pat nevaram izdarīt. И мы иногда этого даже не можем сделать. Un mēs nevaram arī piedot. И мы не можем также простить. Nu, kurš ir kādreiz savā dzīvē teicis tāds vārds, es nevaru piedot. Man ir bijis. Кто-то сказал такие слова. Man bija gadi, kad es to teicu. Я es nevaru piedot. Я не могу простить. Tas ir pa smagu. А это слишком тяжело. Bet tad, kad es pakļāvos Dievam. Но когда я подчинилась Богу. Un kad es sapratu, ka viņš man visu piedod. И когда я поняла, что он все мне прощает. Un ka tas ir tik labi sajūs, ka man ir piedots. И это так хорошо ощутить, что Un ka sākt savu dzīvi tā kā no jauna, tas tik labi. Что есть прощение и что ты можешь начинать жизнь снова. Un es pieņēmu savā sirdī, ka es klausīšu visam, kas šeit rakstīts. И я принял решение в своём сердце, что я буду слушать всё. Pat ja es to nesaprotu. Даже если я не Pat, понимаю. Pat tas man nav pieņemams. Если мне кажется неприемлемым. Sākās kaut kā cita dzīve. Начинается другая жизнь.
Sākas kaut kas cits. Начинается что-то другое. Un tad tu pēkšņi saproti, ka piedot var. И тогда вдруг ты понимаешь, что можно простить. Tieši kā Aleksejs vakar teica. Как Алексей вчера говорил. Visu var cilvēks piedot. Человек может все простить. Jūtas neļauj. Dusmas neļauj. Зло и какие-то ощущения не позволяют. Tur iekšā vētra. Там внутри буря. Bet tu var pieņemt lēmumu. Но ты можешь принять решение. Es gribu piedot. Я хочу простить. Es gribu piedot. Я хочу простить. Es gribu jums atgādināt par Jēzu. Я хочу напомнить, Jēzus ir piedošanas etalons. Иисус является эталоном прощения. Viņš piedeva pat tiem, kas viņu nogalināja. Он простил даже Viņš piedeva tiem, kas viņu durstīja, bakstīja, spļāva. Которые на него плевали, били. Es tev vienu dienu klausījos Benī Hīna. Benihina, mācītāja Benihina. Ja slušal один день пастора Benihina. Es, nu, viņš bieži ir Izraēlā, viņš pats ir dzimis Izraēlā, un viņš, nu, viņš daudz par to zina. И он сам часто в Израиле, он родился в Израиле, он исследовал писание. Es tik traki nebija, nu, dzirdējis to visu, jo pat šajās filmā ciešanās nav tik traki uzzīmēts, kā viņš, nav tik traki, nu, uzņēmts, kā viņš ir cieta, pa īstam. И он... ну, в этом даже страдание Христа это не изображает во всей полноте то, как Иисус Христос страдал. Viņš tur Benihina stāsta, kādi bija šie āķi, ar ko viņu sita. И Benihina рассказывала, какие были эти орудия, которыми били его, эти плётки. Un, ka, principā, viņam bija līdz mugurkaulam viss tur vaļā. Tur bija nervu gali, redzam, cīpslas. Kaulu varēja redzēt. Все, до костей, да, все было. Tad, kad viņš nesa šo krustu, viņš nevarēja panest, jo, nu, sapratiet, ka nervam, plikam nervam kaut ko uzlīst, visu, nu, cilvēks, kam nav bijis tāds brūts, viņš pa nezin, kas tas ir. Kad ir vaļā kaut kas. Kad što-то Tas vispār ir neiespējām. Это вообще невозможно. Bet viņš pirms tam, mēs varam teikt, jā, Jēzus bija kaut kas pārdabīgs, nu, viņš gribēja par mums visiem mirt. Vispār, nu, nesaprot, mēs nevaram negribēt pa otru, pat, ka mums ir āmuri pa pirkstiesi. Gribētu, ka tev ir āmuri pa pirkstiesi? Ko, kādu mīļu brāļu vai māsu dēļ? Tu teiktu, še. Iza ļubīmo brāta sestri, tebie malatkom pa palc. Ja tas līdzēs, tad še. Ja es lietu pamožu, tu... Tu ilgi domās, vai tu še šito darīt. Tu būs dolga domāt, daš li svoj palic, ali niet. Ja? Bet viņš teica godīgi. Nu, он сказал честно. Viņš teica, es negribu šo biķeri dzert. Ja не хочу пить эту чашу. Es negribu. Ja не хочу. Kaut viņš paietu man garām. Хоть бы это миновало меня. Bet viņš paļāvās uz Dievu. Nu, он уповал на Бога. Viņš nepaļāvās uz cilvēkiem. Он не уповал на людей. Viņš nepaļāvās uz mums visiem, ka mēs viņu ļoti mīlēsim. Он viņš не уповал nezināja, на нас, что мы будем все его любить. Vai pat tas vispār ir tā vērts, ko viņš dara. Он не знал даже, это стоит ли того, что он делает. Viņš mira par tiem, kas aiz viņa nāks vat 2000 gadu garumā. Он умер за тех, которые следуют за ним в течение 2000 лет. Viņš bija tāds pats cilvēks, kā mēs. Он был таким же человеком, как я. Bet viņš paļāvās uz to kungu. Но он уповал на Бога. Viņš paļāvās uz savu Dievu. Он уповал на своего Бога. Viņš nevis pats izdomē, tagad es būšu tāds varens, un tagad, jā, es visu tagad darīšu. Bet viņš teica, es negribu šo kausu dzert. Он сказал, я не хочу пить эту чашу. Bet ja tu tā gribi. Ну, если ты так хочешь. Bet ja tu tēvs tā saki. Ну, если ты, отец, говоришь так. Viņš paļāvās uz tēvu, saprotiet? Un, nevis uz mums, un, nevis uz to, ka mēs kaut kādā... Viņš paļāvās uz tēvu. Un palgalsi nā atsā. Viņš ticēja, ka to, ko tēvs saka, tas ir pareizi. To, što atiec gavarīt, to pareizi. Tas ir tā patās, ka Patriks paļāvās, ka es to mašīnu ar viņu iešu skatīties. Tak že, kak Patrik palagājās, ja pārēc mašīnu. Kā Elizabete paļāvās uz to, ka es to lēli kaut kad iešu pirkt. I što Elizabete vērīt, što mēs pēdējām kuklu. Viņš paļāvās uz tēva vārdu. Un palagalsi nā slovu atsā. Un te tūlīt tālāk ir teiks par to, kad mēs apkārt, mēs visapkārt grēkojam. Ko tas ir grēkojam? Mēs šaujam garām mērķim. И ka мы всё время грешим, это что это значит, что мы стреляем вне цели. Мимо. Мимо. Молоко. Kādam citam var trāpīt. Mēs šaujam garām. Un tas ir grēkot. Mēs negrām to, kas mēs esam nomērtēti savā dzīvē. Мы направлены своей жизни. Es šorīt Dievam lūdzu. Я сегодня Богу молилась. Es Dievs, izmanto man. Используй меня. Svētais Gars dev tāds vārds, izmanto man kā bultu. Lai es esmu tavā makstē kā bulta. И Божье слово дал Дух Святой такое слово, что могу быть как стрела в этой сумке.
Es trāpu mērķi. Чтобы я попала в цель. Un mums teica, ka būtu jādzīvo, bet mums gadās vaplām. Нам так бы надо было жить, но нам bet получается. Bet mēs cenšamies iet to ceļu. Cenšamies. Бог хочет, чтобы мы старались идти этот путь. Kad mēs cenšamies. И когда мы стараемся. Viņš tev palīdzēs. Он помогает. Jo tu paļaujies uz viņu centies. Потому что ты уповаешь на него. Kad bērns sāk staigāt, mēs viņu palaižam vaļām, saka: "Nāc, nāc, nāc, šurp, nāc." Когда ребёнок начинает ходить. Kustās, gāžās. Un padēt šo no Mēs esam tik laimīgi, ka viņš viens solīt pagājis, ka viņš bišķi pastāvējis. Viņš vēl nestaigā. Čuť pastajal, bet mēs jau redzam, ka viņš staigās. No mēs уже видим, что он будет ходить. Tāpat ar visu šo. И также с этим всем. Un mēs viens otru visu laiku kaut kādā veidā viens otram nodaram pāri. И мы друг другу причиняем какой-то вред. Bet ja mēs neiemācīsimies piedot, Но если мы не научимся прощать, mēs nebūsim tie cilvēki, kas dzīvos debesu valstībā. Мы не будем людьми, которые смогут жить в Царстве Небесном. Jo mēs satiksimies tur visi, taču saprotiet, loģika ir ļoti vienkārša. Очень простая логика, мы же все там встретимся. Un ja jau varēja debesu valstībā šie blakus uz blakus krustiem šie te laupītāji saņemt no Jēzus šo te piedošanu, ka viņi iegāja debesu valstībā. Ko tu zini, ko tu sastiks debesu valstībā? Если эти разбойники, они могли получить прощение, и он мог встретиться с Иисусом на небе, то Kas to zini? Ты не знаешь, кого ты еще там встретишь. Tāpēc piedosim. Поэтому будем прощать. Piedošana, tieši kā Aleksējs vakar teica, piedošana ir brīvība pirmkārt tev pašam. Прощение – это свобода, во-первых, для тебя самого. Ja es piedodu, tad brīvība ir man. Если я прощаю, тогда свобода man для меня. Un, ziniet, es varu pateikt, kad pa šiem 26 gadiem, kamēr es esmu Dievā. И за эти 26 лет, пока я с Богом. Es redzēju vairākas lietas. Я многие вещи видел. Kad cilvēki nespēja piedot saviem radiniekiem. Что люди не могут простить своим родственникам. Nevar piedot māsām, mācītājiem, brāļiem. Не могут простить братьев. Kaut kam viņi patur šo te rūgtumu. Они держат эту горечь. Целу таду, целу таду, таду, не знаю, таду, какая-то такая целость, как-то. Es šodien nevaru vakarēdienu pieņemt, es vēl neesmu piedevs. Un tagad tas cilvēks nepieņem to vakarēdienu. Viņš tāds pareizs likumā. Что человек такой, как бы правильный в законе, он говорит, я не могу принять вечерие, я не Tad tāpēc jau ir tas vakarēdienas tev. Для этого и есть эта вечеря. Tāpēc tas Kristus, lai tu piedot. Для этого Христос, чтобы простить. Lai tu varētu, viņā ir kaut kas tāds, ka tu vari piedot, ja tu darīsi to, ko viņš saka, vienkārši pieņem lēmumu. В нём есть то, чтобы, что ты сможешь простить. Pieņem lēmumu. Прими решение. Un te ir teikts, te paša 18. Mateja 18. Nodaļā. И 18. Главе Матфея сказано. Tur ir par šo brāli, kas grēko. Там идет речь о брате, который грешит. Ты же видишь, что брат грешит. Если видишь, что брат грешит. Мы можем помочь друг другу. Мы можем помочь друг другу. Но ты знаешь, как неприятно говорить другому, что он грешит. Ты знаешь, как неприятно говорить другому, что он грешит. Но нам это надо делать. Может, мы можем человека остановить. Но это будет неприятный вариант. Это будет не очень приятный вариант. Un te tas, tā schēma, kā tas tur jādara, zem četrām acīm, tā, ja neklausa, tad, ja paklausa, tad būs mantoši to brāli, ja nē, tad tur tālāk no 15. Panta. Nu, un tā tālāk. Ties, ja nē, tad saki visai draudzē, tad publiski tas arī jāpasaka, ja? Если это не слушается за под четырьмя глазами, там еще призывая старейшину, потом, если не слушает, то перед всей церковью его как бы... Ну, ja tad viņš neklausa, ja tad, nu, tad... Tad tur viņi par pagānu un muitnieku, tad viņš vairs nav tās brālis. Если он не подчиняет, не слушается, то держи его за мытаря и язычника. Un te teica, patiesi es jums saku, ko vien jūs virs zemes siesiet, tas būs siets arī debesīs. Ko vien jūs virs zemes atraisīsiet, tas būs atraisīts arī debesīs. Истинно говорю вам, 18 стих, 18 глава, 18 стих. Истинно говорю вам, что вы свяжете на земле, то будет связано на небе. И что развяжете на земле, то будет разрешено на небе. Разрешите на земле, то будет разрешено на небе. Mēs varam atraisīt pašu sevi un arī citus. Мы можем разрешить. Tu var piedot to grēku, varbūt viņš pret tevi grēkojas, tas cilvēks. Tu piedod viņam to. Если ты прощаешь человеку, который грешил против тебя. Nu, piedod viņam. Prasti ему. Piedod. Prasti. Un te vēl tālāk ir. Atkal, es jums saku, ja divi no jums virs zemes vienā prātā kaut kādas dēļ, ko grib lūgt, tad debesu tēvs
no tie, to tiem dos. Истинно также говорю вам, что если двое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то чего бы ни попросили, будет им от Отца Моего Небесного. Tas ir ļoti labi, ka ir vēl viens cilvēks beigās, ka jūs esat vienā prātā, ka jūs nesat pretinieki, ka jūs esat vienā prātā. И очень хорошо, когда есть двое людей, они... Dievam tas ļoti patīk. Богу нравится, когда люди ļoti, вместе... ka mēs neesam pirmām kārtām draudzē, mēs neesam savā sirdī kaut kā pret viens otru. И Богу желает, mēs чтобы, во-первых, в церкви мы не были в своих сердцах друг против Priekšā друга. Priekšā smaidām, bet kas notiek tur sirdī? Dievs redz visu. Мы улыбаемся, мы вежливы, Tāpat но ģimenēs. Что происходит, когда в сердце внутри? Tāpat ģimenēs. Mēs Также būt šīs tēvi семи. Un dēli, tēvi, nu, tur vecāki un bērni. Есть Vienmēr эти... kaut kas ir starp šīm te paudzēm. Отношения между поколениями. Es saņēmu vienu ziņu, ka viena sieviete kristieti it kā. Я получила такое сообщение, что одна женщина, как бы христианка вроде. Man ilgs gadus nevarēja tikt galā ar attiecībām ar savu meitu. И долгие годы не могла справить отношения, наладить со своей дочерью. Starp viņām bija naids. Между ними был гнев. Un šī sieviete nomira. Эта женщина, она умерла. Pāris dienas atpakaļ nomira. Pāru dienu nezat, она умерла. Viņa nebija nemaz tik gados veca. Она не была такой старой. Šis naids dedzina mūs iekšēji. Этот гнев, šī nepiedošana mūs dedzina. Это нас изнутри разжигает и... Piedod. Pieņem lēmumu un piedod. Tu redzēsi, ka pēc maza laika tev Dievs palīdzēs. Tu vienkārši atklāt, es nevaru, bet es gribu piedot. Ты увидишь, что когда ты примешь redzēs, решение, ka это... Diena, ka tu sēties, ka tev sirdze viegla. Tu esi atgaisījis pats sev. Наступит день, когда ты увидишь, что сердце, оно легко, это, и не болит больше. Tur vēl tālāk ir teikt šajā rakstvietā. И дальше сказано в этом местописании. Ko darīt, ja tev, ja tavs brālis grēko? Что делать, если брат грешит? Pēter, tad Pēters piegājis pie viņa sacīja, kungs, cik kārt man būtu jāpiedot savam brālim, kas pret mani grēko? Cik reižu? И там, где Пётр спрашивает, сколько раз мне надо прощать брату, который грешит против меня? Vai ir diezgan septiņas reizes, Pēters jautā? Пётр спрашивает, хватит, может быть, семи раз? Jēzus saka uz to. Иисус говорит на это. Es tev nesaku septiņas reizes, bet 70 reizes septiņas. Иисус говорит ему, не говорю тебе до семи, но до семижды 70 раз. Kāds mācieties bija izskaitījis, ja to paņem kā tādu nu, mācību vienai dienai? Если это берешь как урок на один день, tad sanāk, ka katras trīs minūtes tu vari piedot. Получается, что каждые три минуты ты можешь прощать. Tu vari piedot. Ты можешь простить. Cik bērni kopā augot, ko tik viņi viens otram nenodara pāri? Mēs redzam te patās nu, mūsu svētdienas skolā. Мы видим, сколько дети, когда они растут друг друга, там причиняют Viņi разные... Viņi pat sakaujas. Они даже дерутся. Un garīt iz asinīm. И почти до крови. Un ir ļoti piepūtušies un dusmīgi. И они очень злые. Un skiet pie mūsu raud. И плачут. И... Un kas notiek pēc tam, kad mēs sakam, nu, Jā, piedod viens otram. Mēs pavadām klāt. Говорим, мы подходим, мы говорим, надо просить извиниться. Samīļo otru, samīļo māsu, samīļo brāli. Ko viņi dara? Что они делают? Cik nē, es nedarīšu. Нет, я не буду. Lielākoties. Большинство случаев. Viņi samīļo un nožēlo. Они spēlējās tālāk. И каятся, и примиряются, и играются. Ты не знаешь, это брīnums kaut kāds. Это как, что ли, чудо какое-то? Ты никогда не видел это? Будьте как дети в этом смысле. Neņemam kara ieročus. Не надо Piedodam. Брать орудие войны. 70 reizes, 70 reizes iesa. 70 reizes. Tagad ir otra rakstvieta Lukas 17. Nodaļa. И откроем от Луки 17 глава, можем второе местописание посмотреть. Viņš, vēl viņš teica saviem mācekļiem, nav iespējams, ka apgrēcība nenāk. Bet vai tam, caur ko tā nāk, apgrēcība? Сказал также Иисус ученикам, невозможно не прийти соблазном, но горе тому, через кого они приходят. Tādam būtu labāk, ja tam ap kaklu apliktu zirnakmeni un to nogremdētu jūrā, nekā tas apgrēcinātu vienu no šiem mazajiem. Лучше было бы ему, если бы мельничный зернов повесили ему
на шею и бросили его в море, нежели чтобы он соблазнил одного из малых сих. Tātad, nu, smagums. Tas, ka mēs viens pret otru grēkojam, tas notiek. Это то, что мы грешим друг против друга, это происходит. Nu, tas nav labi, ka tas tā это notiek. Это нехорошо, что это Bet происходит. Mēs varam lūgt piedošanu, lai mēs būtu taisnoti. Но мы можем просить прощения, чтобы мы были праведными. Mēs varam lūgt piedošanu, un mēs varam piedot. Мы можем просить прощения, ja mēs esam Jēzus mācekļi, un mēs sekojam Jēzum. Если мы являемся учениками Иисуса, мы следуем за ним. Tu saproti, ka mēs varam iet debesīs tikai sekojot viņam. Tu tam piekrīti? Ты Viņš согласен, ir ceļš, что он есть путь, только следуя ему, мы можем прийти на небо. Tā ir? Это так? Kas ir Jēzus? Что есть Иисус? Viņš ir mīlestība. Он есть любовь. А kas ir mīlestība? А что есть любовь? Piedot, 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 piedot. Простить, простить, простить. Un atkal uzticēties. Un piedot, un piedot. И опять доверять, и опять доверять. Cik Jēzus nepiedev? Сколько Иисус простил? Daudz. Много. Daudz. Много. Viņš joprojām piedot. И он до сих пор прощает. Katru reizi, kad mēs nostāmies pret Kristu, pret viņu vārdu. Каждый раз, когда мы стоим против mēs слова его. Mēs faktiski atkal viņu sitam krustā. И получается, что мы снова его пригвоздяем, mēs прибиваем to, к Христу. Ko viņš izdarīja. Mēs nenovērtējam. Мы недооцениваем то, что он сделал. Bet Jēzus saka. Но Иисус говорит. Pat ja tu esi tāds. Даже если ты такой. Nāc atkal pie manis. Приходи снова ко мне. Es tev atkal piedošu. Я тебя прощу. Un tu varēsi tikt debesīs. И ты сможешь прийти на небо. Viņš vienkārši neizsīkstoši piedošanas avots, saproti? Он неиссякающий... Tev nav jāļauj bradāt sev pa galvu, tas ir cits kaut kas. Tur tev svētais gars pateiks, vienreiz dot pretī. Piedot, ja cilvēks grib, tev lūdzu prašanu, piedot viņam. Если человек просит прощения, то прощай ему. Protams, kad Jēzus arī saka, kad, nu, kad ir, tad ir jāmainās. Иисус говорит также, что надо меняться. Bet te viņš saka, sargaties. Он говорит, храните себя. Jo mēs varam себя. Kādu neatraisiet uz šīs zemes. Faktiski, mēs nepiedodot varam paši palikt saistīti. Фактически, не прощение, мы сами можем остаться связанными. Tur ir tāda ļoti smalka lieta ar šo piedošanu. С прощением это очень, очень тонкая вещь. Jo mēs varam arī paši палить saistīt. Потому что мы сами можем остаться связаны. Un tālāk ir teikts. И дальше. Atkal par šo grēkošanu. Tur ir tas grēks ar piedošanu ļoti tū kopā. Kas ir grēks? Грех, nu, mēs kaut ko nepareizi izdarām. Грех это то, что мы неправильно что-то сделаем. Un tavs brālis grēko, pamāci to. Nu, tas ir tā paša rakstvieta, ko mēs līdzīgi, ko mēs lasījām Matveja čitāli, здесь похоже место писания. Tas ir saistīts šīs rakstvietas. Tad pamāci to, un ja viņš nožēlo, piedod tam. Piedod viņam. Если брат грешит против тебя, то ты ему как бы вразуми его, поучи его, если он кается, то прости ему. Un ja viņš grēko pret tevi 7 reizes dienā, Un 7 reizes nāk pie tevis un saka, man ir žēl, piedod viņam. И если 7 раз в день согрешит против тебя, и 7 раз в день обратится и скажет, каюсь, прости ему. Cik piedod viņam. Прости ему. Un apustuļi sacīja savam kungam, vairo mums ticību. И сказали апостолы Господу, умножь в нас веру. Jo tas liekas vienkārši prātam neaptverams. Это кажется вообще невозможным. Viņiem tas likās nenormāli. Им это казалось ненормально. Viņi prasa Kristum ticību tagad. Они спрашивают Христу Шайа веру. Šajā jautājumā. В этом вопросе. По прощению. Vai atkarīgs no tā, cik es esmu ticīgs, лай piedot? Зависит ли это от того, насколько я верующий, чтобы Vai mana ticība Kristum vairos manu piedošanas to? Моя вера в Христа умножит ли это мою способность прощать? Un te ir ko pārdomāt, ko Kristus atbild viņam. И здесь есть о чем подумать, что Христос ответил. Varbūt ir ko pārdomāt mājās vēl. Есть о чем подумать здесь. Bet viņš sacēja, viņi prasa par ticību, а viņš atbild kaut ko citu. А viņš atbild. Они спрашивали о вере, но Христос отвечает вот что. Bet viņš sacīja, ja jums būtu ticība kā sinepju graudiņš, un jūs sacītu šo vīģes koku izraujies ar savām saknēm un dēsties jūrā, viņš paklausītu. Viņš jūs paklausītu. Господь сказал, если бы вы имели веру зерно горчичное, и сказали смоковнице сей, исторгнись и пересадись в море, то она послушалась бы вас. Tas nozīmē, ja tev ir ticība, tu to darīsi, principā, ja? Un viss notiks, tu zinās, ka notiek viss. Если у тебя есть Pat, вера, ja tu neredz vēl kaut ko. Даже если ты не видишь еще, тебя будет вера, что все происходит.
Bet viņš tagad saka, nu, par to ticību, no viņiem pietrūkst ticību, viņš saka tālāk. Kurš no jums, kam būtu kalps pie arkla vai ganos? Кто из вас имеет раба пашущего или пасущего? Kad tas pārnāk no lauka, viņam sacīs. По возвращении его с поля скажет ему. Nāc tūliņ un sēdies pie galda. Пойди скорее садись за стол. Tad cilvēks atnāks no, tad mani kalps. У меня есть страф, например. Viņš atnāks tagad no darba. Он приходит с работы. Ну, senos laikos viņi dzīvē tikai kopā. И в старые времена они жили. Un es pirmais, ko daru, es redzu, nāk mans kalps, mans algotnes. Nāc, nu modīgi, es tev uzklāšu galdu, nāc. И ты первое, что говоришь? Es tev gaidu mājās, nāc. Я тебя жду домой, иди и садись за стол. Viņš saka, Jēzus, vai tad tā būs? Иисус спрашивает, было бы ли так? Vai viņš tam neteiks, sataisi man ēdienu, apliec priekšautu un pasniedz man, ko ēst un dzert, un pēc tam tu pats ēdīsi un dzersi. Напротив, не скажет ли ему, приготовь мне поужинать и подпоясавшись, служи мне, пока буду есть и пить, и потом ешь и пей сам. Un vai viņš sacīs paldies savam kalpam, lai tas izpilda viņa, ka tas izpilda viņa pavēles? Станет ли он благодарить раба сего за то, что он исполнил приказание? Не думаю. Tas pats ar jums. Так и вы. Kad jūs visu, ko jums, kas jums uzdots, būsiet izpildējuši, sakat, mēs esam necienīgi kalpi, mēs esam darījuši, kas bija mūsu pienākums. Так и вы, когда исполните все повеленное вам, говорите, мы рабы ничего не стоящие, потому что сделали, что должны были сделать. Te nav jāprasa Jēzum ticību, lai Jēzus kaut kā šajā jomā tev dara, lai tu varētu piedot. Здесь не надо просить Иисусу веру, чтобы Иисус в этой сфере как-то... Он уже сделал. Он показал пример этому. Он сказал, это приказ. И когда ты второму прощаешь... Теперь не надо тебе спрашивать, ну, благодарен ли он за то, что я простил. Дева нама истинный... Labprātīgie kalpi, kas ir bērni, Dieva bērni. Если мы добровольные рабы, дети Божьи. Un mēs esam tie, kas paļaujas, tāpat tās, kā bērni paļaujas uz saviem vecākiem. Mēs paļaujamies, ka tas, kas šeit rakstīts, tas ir pareizi. И мы полагаемся на то, что здесь сказано, что это правильно. Un kad mums ir, kad teiks ir piedot savam brālim 7 reizes, 7 reizes. Если сказано, прощай брату 70. Ja viņš nāk pie tevis un prasa un много piedod. Раз день, тогда... Tad neesi lepns ar to, ka tu piedev. Тогда не гордись тем, что ты простил. Ой, стас, ты просто весь piedev, es gribu tikai Jēzus. Я почти как Иисус, я все простил. Nē. Нет. Tu saki, es esmu izdarījis to, kas man jādara. Я сделал то, что мне надо делать. Es gribu Я хочу Es то дару vispār sevis dēļ. Я это делаю не из-за себя, не из-за него. Из-за себя это делаю. Tāpēc, ka es gribu palikt Dieva bērns. Потому что я хочу остаться Es gribu palikt par to. Я хочу. Es gribu mainīties. Я хочу меняться. Es piedošu, jo man arī tikpat daudz visādu kļūdu. Я прощу, потому что у меня самого есть много ошибок. Es nevaru viņu tiesāt, tāpēc, ka es pats visu laiku kļūdos. Я не могу осуждать его, потому что я сам ошибаюсь. Man viens rīts te bija interesants draudze. Одно утро было интересно. Es atnāku uz draudzi, ienāku iekšā. Я прихожу в церковь и... Un es atnāku cilvēku, kurš ir ļoti bēdīgs. Я встречаю человека, который очень скучный. Un viņš saka, es saku, kas kājš? Я спрашиваю, что случилось? Ну, viens brāls tur kaut ko tur pateicis, un arī nāc sakot, nu tā ir aizskārst, nu tik dziļi aizskārst tā cilvēka sirdi. И кто-то что-то сказал, и это так задело сердце человека. Ну, līdz sirds dziļumiem kaut kas cilvēkam aiz. Nu, viņa vispār nekā līdz asarām. До слез. Un pēc kāda laika es satieku to brāli. И через какое-то время я встречаю брата. Un brālis lido un priecīgs, un tā kā vispār, nu, Brat, nu, tik jauks rīts viņam ir. Nu, tik skaisti visi ir. Nu, tik rožaini. Un es skatos un domāju. Я смотрю и думаю. Bet mēs nesaprotam, kad mēs otru nodaram pāri. Мы не понимаем, когда мы причиняем боль. Vienkārši man tas nācās tā no malas redzēt. Мне пришлось это... Kā filmā. Как в фильме со стороны посмотреть. Vienkārši Dievs tā kā parādīja. Бог показал. Tu nezini nekad.
ты никогда не знаешь. Как ты вари, мы bieži vien apzināti paņirgājamies, pazobojamies. Мы часто... Tas tāds jociņš, bet pats jau tu zini, ka tas jociņš nebija tikai jociņš. Tas bija tāds āķis, tā kā Kristu mugurā cirta. Tas bija jociņš, tāds, kas tā kā priešām Jēzum numugurpus, ka viņam cirta līdz mugurkaulam. Tas jociņš. Это такие шутки, которые задевают очень глубоко. Nedarām mēs tā. Не будем так bet делать. Mums nesanāk tā nedarīt. Нам не получается так не делать. Ja mums tā vecā daba nenovalkas uzreiz. Потому что старый человек не уходит сразу. Mēs neesam vainīgi pie tā. Мы не виновны. Mums ir galvenais pieņemt lēmumu mainīties. Нам надо принять решение меняться. Mainīties. Меняться. Pārģēties. Mīlēt šo vārdu. Любить этого слова. Paļauties uz viņu. Un ticēt. Полагаться на него и верить. Ka tā ir pavēle. Что это приказ прощать? Ко тас узме пьедот? Что значит прощать? Ты пепелдис Христос павел. Ты исполнишь заповедь Христа. Ты милаешь, его пьедот нозиме ари милать. Потому что прощать это значит Саброт, также и любить. Пьедот нозиме милать. Прощать это значит любить. Устицетес. Пьедот. Доверять, прощать. Нас это уж из земс не варцы тогда. На этой земле нельзя по-другому. Не вар, я мус весь лайку гадас вена мотра нодрит паре. Нам получается друг другу каким-то образом обидеть. Дашкарт ir vienkārši tā, ka es tur lasīju vienkārši brālim jāpasaka. Zini, tas, ko tu man nevis aiz muguras purpināt arī. Bet ko tik pateikt tam brālim, tai māsai? Брату или сестре сказать честно. Zini, tas, ko tu man teici. Это то, что ты сказал мне. Tas bija tik sāpīgi. Это было так больно. Kāpēc tu to aizskāri? Почему ты это говорил? Ну, не вайдзētu to teikt. Ну, не надо было это. Man tas sāpē. Мне это больно. Un tas brālis teikt. Ja brāls bija сказал. Piedod man, es tevi domāju, ka tā. Я даже не думал, что так. Un viss, jūs paliekat vienā prātā. И все, вы в одном. Un tagad jūs divi. И теперь вы вдвоём. Varat lūgt Dievu. Можете молиться Богу. Un tie, ko šie divi vienosies, то, что Dievs ir teiks, visu dos. Бог говорит, все дам. Bet ja mēs paliekam, un mēs paliekam šajās te sāpošajās attiecībās. Если мы остаемся в этих непрощениях, мы слушаем, может не услышать. Наши молитвы могут быть не услышаны. Мы уже ждём нашего, может не сняемся. Наши исцеления могут быть. Мы дождёмся от Деву. И мы Дивс весь издерис. Но Бог всё сделал. Мы спашаем санцельс. Мы сами идём какими-то кривыми путями. Когда мы дарам то, что галег аплам, то, что свад сака. То, что неправильно по отношению к слову. Когда мы дарам когда мы делаем. Ar mums notiek nelaimes. С нами происходит несчастье. Почему? Jo mēs neesam tur, kur Dievs grib, lai mēs ejam. Потому что мы не там, где Бог хочет, чтобы мы были. Yes, teiksim, ja Eduards būtu Dievs. Если Бог, Эдуардс был Бог. Погрешишь, пай бишь спрекш. Не, ты по мугур мы погрези. Ну пай спрекш. Mums būtu jāiet šitā viņam pakaļ. Надо было бы следовать за ним. Он весь лайкает пакаль. Саброт. Nav tā, ka viņš man skries pakaļ. Tā kamēr bērni, vēl viņš paskries man pakaļ. Ja? Bet mēs esam kā bērni. Мы как дети. Kuri seko tēt. Которые следуют за отцом. Ja? Mums jāpaklaus. Un нам tad viss būs labi. Tad būs ilgs mūžs, labas dienas. Тогда будет добрые дни. Būs ciešanas, bet mēs uzvarēsim. Будет страдание, но Бог спасет, мы победим. Piedosim, labi? Будем прощать. Будем. Es nezinu, kāpēc šī te lieta vai mācītāja Aleksija pacēlās. Bet es domāju, ka tā ir ļoti nopietna lieta. Почему это пастор Алексей через пастора Алексея поднялось, но это серьёзно. Я понимаю, что это надо ещё раз говорить. Mēs vakar zālē, mēs te bijām daudz, mēs lūdzām piedošanu, ja? Mēs bijām kopā šā lūkšanā. Мы молились вместе этой молитвой. Bet es domāju, ka mēs vēlreiz varētu. Я думаю, что мы ещё раз можем. Tagad iedomājies, kas tev ir sāpinājis? Представь, что тебя причинило. Varbūt šis cilvēks nav tev pienācis klāt. Может, этот человек не подошёл к тебе. Jo pirmajā rakstītā nebija teiks, ka jāpienāk klāt. Pirmā mēs tikai tu vari piedot, ka viņš nav vēl tev pienācis klāt. Viņš tev иногда nav. Ты можешь простить, когда этот человек даже не подошёл к тебе, может. Man vakar viens cilvēks prasīja piedošanu. Вчера один человек мне простил, просил прощения. Bet es jau biju piedevis. Я уже простила. Es jau biju piedevis. Я уже простила. Man nenācās tajā brīdī piedot, tāpēc, ka es jau biju piedevis. Мне это не пришлось в тот момент прощать, потому что я уже простила. Ja mēs iemācāmies piedot, mēs atraisam to cilvēku. Если мы научимся прощать, мы развязываем человека. Аллилуйя, Кукс, мы с тобой потеицамies. Господь, мы благодарим. Ну, мы с тобой потеицамies, Кукс. Мы с тобой славаем сегодня. Мы благодарим, Господь, мы славим Тебя. Сорабо сидабаке, шидабасе, тило робо сидабаси.
Kungs, mēs tā, kā šodien mēs lasījām, mēs nākam tavā priekšā. Mēs priechodiem pie tu saki, nāciet bērniņi. Tu saki, nāciet bērniņi, un mēs nākam kā bērni. Pridzīte, dieci, ja mums ir daudz dažādu dzīves situāciju. Un mēs vienmēr saprotam, kā vajag, jo reizēm tā sāp. Ir tik smagas attiecības, sāpīgas attiecības, bailīgas. Отношения Kums, такие болезненные, сложные. Соробоко сидабака шата ялоробосия. Сирандарабати диди ялоробоко сата паша сатая. Mēs nākam Tevs Tavā priekšā. Mēs gribam būt bērni, kas paļaujas uz Tevi. Mēs gribam būt tie, kas piedod, kas prot piedot. Sopu šitā pakasi, tiem, kas to netur, par kaut ko īpašu, bet par to, ka mēs vienkārši piepildam Tavs pavēles, ka mēs vienkārši, Jēzus, sakojam Tavam piemēram, ka mēs piedodam, robos sirabakašasai. O, Jēzu, palīdzi, palīdzi, lai Tavs gars palīdz mums piedot tā, ka no mums aiziet šīs kaut kādas domas, kad aiziet šīs sāpīgās emocijas, lai viņas aiziet no mums, lai aiziet bailes par to, ka es kaut ko daru nepareizi, lai aiziet bailes par to, varbūt, ka es neesmu ilgu laiku piedāvis. Es šodien ir tā diena, kad es atkal atgriežos Tavs tavos pagalmos. Es atkal sāku sekot Tev, jo es sāku paļauties uz Tavu vārdu. Es paļaujos. Es paļaujos. Es paļaujos. Es piedodu, es paļaujos, es paļaujos uz to, ka tu saki pareizi, ka ir jāpiedod, nedrīkst to paturēt sevi. Visa pasaule saka, nevajag piedot, bet es mēģināšu, es mēģināšu, visa pasaule, viņi nepiedod, viņi saka, kāpēc tu to dari, tad viņš tik smagi nodarīts. Jā, man ir smagi, bet es atrājos uz sevi un to otru. Es atrājos uz sevi un šo brāli vai māsu Jēzu Kristu. Es viņus atrājos pirmām kārtām. Man jāatrājas tie, kas viņu no Dieva dot blakām. Man jāatrājas. Man ir jāatrājas, lai manas lūkšanas būtu uzklausītas. Lai es dzīvotu ilgu mūžu. Lai es būtu kā bērns, kas paklausa. Kas paļaujas. Tas ir pareizi. Lai es paļaujas. Ka es paļaujos, es paļaujos uz Tevi. Es tāpat kā Kristus gribu teikt, šis kauss ir rūgts. Es negribu dzert šo kausu, bet ja Tēvs, Tu to saki, ja tā ir Tava griba, es pat nesaprotu, vai es tā varu mīlēt to cilvēku, un es viņa dēļ to nekad nedarītu, bet Tavis dēļ, kungs, Tevis dēļ es to darīšu. Tāpat kā Kristus, Tevis dēļ es piedošu, Tevis dēļ, lai Tev izpatiktu, es to darīšu. Es pieņemu lēmumu. Es pieņemu šo lēmumu, man ir grūti, mana galva to negrib pieņemt, mans prāts to negrib pieņemt, bet es saprotu, es šodien saprotu, ka Tu no debesīm runā, piedod, atrājas uz sevi, atrājas uz sevi, atrājas uz sevi no šīm ļaunajām domām, no šīm ļaunām izjūtām, jo tās prasīs atmaksu, šīs izjūtas radīs atmaksu, šīs izjūtas radīs ļaunu augu, zeloņus. Halabas, sidabaka, šitidobos, sitidabasī. Mēs Tev lūdzam piedod. Piedod, ka mēs jau ilgi neesam Tev varējuši sekot. Piedod, kungs, ka mēs neesam darījuši, ko Tu saki. Piedod, ka šis vārds mums likās, varbūt, ka tas ir citiem domāts. Piedod, ka daudzi dievkalpojumi varbūt pagājuši ir garām, tāpēc, ka es domāju, ka tas nav man. Prosti, ka mnogo služenī prašlo pēc tavo, što думали, что это слово не для меня. Пеня. Я отгрежусь того словкос. Я возвращаюсь твои на твои. Я отгрежусь та цели, кас веду с небеси. Я прихожу обратно на тот путь, который ведет на небо. Я отгрежусь от бена статуса. Я прихожу здесь в статусе ребенка. Я прошу прощения. Я лучше предложен тел. Я прошу прощения. Я лучше предложен всем тем, кому я снудрись пар. Я прошу прощения всем тем, кому я причинил боль. Un es lūdzu, kungs, dod man spēku piedot tiem, kas mani sāpinājuši. И дай мне силу просить тех, кто мне причинили боль. Svētais Gars, parādi. Дух Святой, покажи. Parādi katram garā. Покажи каждому. Katram garā parādi šos cilvēkus. Каждому покажи этих людей. Šīs ситуации. Эти ситуации. Kurās ļoti sāpēja dvēsele. Которых очень больно болела душа. Un tas nebija taisnīgi. Это не было справедливо. Un tas nebija pelnīts. Это не было заслужено.
Solo posida bakashiti da basara basada bakashiti. Sirandara badididi yaloro bosata basata. Sirandara badididi yaloro bosada bakashata ya bosi. Erandara da basida bakashida basiti da basida basi. Orandora da basida bakashida badididi yaloro bosi. Erandara da basada bakashada badididi yaloro bosada basata. Erandora da basada bakosita pashi siti da basi. Svetes gas nuoslok musaser. Ola bos sirandara da badada da. Atia ono sirdara basada bashida bakashada. Vaznavi serca. Erandora basada da bakasiti da basi. Sirandara badada da basiti da basiti. Erondara da basiti ti aloro bositi. Lai tiek izrautas visas rūgtās saknes šodien. Uz būt vairvanas sie. Visas rūgtās saknes šodien. Sora bašida bakasiti da basiti. Ela basiti da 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 basiti. Erondara da basiti da basiti da basiti. Ela basiti da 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 da. Ela basiti da bakasiti. Erondara da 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 basaya. Ola bakasiti da basiti. Ela rosso. Erandara da badididia, oh la basata ya robosita bakashasta, ela la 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 la, sola bakasita bashisia, erandara da basita basita basada basaya, oh la bakasita da badia, sirandara da badia la robosita bashida basita bakasata, sora da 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 ya bosia, sirandara da badididia bosso, ela bakasita bashidia. Oh yeah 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 yeah. Sola basara da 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 ya. Sira boko shira da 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 basi da basi. Om basi da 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 ya. Izved nos na shen tuks na shen. Om basara bakasi ti da basi ya. Hela basi da basi ti ya. Satan sturte vi tuks na sila tu ne piedovatu. Satan ste vi tur tuks na sila tu ne piedovatu. Bet tev jāpasaka, stāv rakstīts. Es varu piedot 77 reizes. Es varu to. Kopā ar savu kungu es varu. Ar šo mīlestības spēku, kas ir manī. Es varu piedot. Es varu. Es pieņemu šo lēmumu piedot. Rabasida bašīja. Erandara da basada bakasada basiti da basīja. Erabasada da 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 ja da basīja. Sirandara da basiti, elo boko soro da bashasaya. Erandara da basida bakashi da basiti ro basi. Atstāj šīs mirāžas. Atstāj šīs mirāžas, tās ir tūkstošiem mirāžas. To, ka tu nevari. Tu vari. Ti možeš prasīt. Tu vari piedot. Tu možeš prasīt. Tu vari piedot. Ombasada bakashi ti da basiti. Jo tā kunga gars mīt tavā sirdī. Tevi mīt tā kunga gars. Šada basitīja. Kas palīdzēs tev piedot. Kas palīdzēs tev piedot. Kas palīdzēs tev prātu tev mani. Erandara da basida bakasitīja. Ola basara da basida bakashada basada tataya. Sirondara da basida bakashida basiti loro basiya. Erandara da basida bakashida badidi yoloro basada basida basi. Erandara da basida bakashida da badidi yabasi. Erandara da basada bakashada basata taya basi. Sirandara da basata pashe saya. Sorandara da basida basi. Hela bakasida da badada taya basaya. Vasira da basida bashitiya. Hela bakashida da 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 ya. Kristus asins. Kristus asins. Kristus asins man atbrīvo. Kristus asins atbrīvo šī jūga. Kristus asins mūs atraisa. Mēs varam piedot. Ja viņš varēja piedot mums. Om basada bakasitīja. Hela basada da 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 basataya. Ora bakasitīja bašida basitīja basaya. Halleluja slava. Slava tev, kungs, rabasada bašīja. Sirandara da basada bakasida bašīja. Sorandara da badidīja lorobosīja. Halleluja, halleluja, slava tev. Slava tev, kungs, slava, slava, slava. Soda bakasida da bašīta pasitida basīja. Sorandara da bašīda bakasida bašīsitida basīja. Sorandara da badidīja lorobosada bakasada bašīta bakasitida basīja. Halleluja. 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 Vēl viņš tiem sacīja līdzi par to, ka tiem aizvien būs lūg Dievu un nebūs pagurt. Što im nada būt tā? 18. Ka viņam aizvien būs lūg Dievu un nebūs pagurt. Un nebūs pagurt. Jums būs lūgt Dievu, nebūs pagurt.
сказал же также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. И дальше притча. И в конце он говорит. И говорю вам. Viņš, tas ir Dievs. Viņu lietu izlems visai drīz. 8. pāns. Bet vai cilvēka dēls, kad tas atnāks, kad tas nāks, atradīs ticību virs zemes? Es jums saku, viņš viņu lietu izlems visai drīz. Un es to saku šodien kādam cilvēkam, kam ir kaut kāds lietas, kam ir kaut kam jānotiek. Viņš, ja tu nepagūsi savās lūkšanās. Ja tu neustaniš savās molitvās. Ja tu būsi kā šie bērni, kas gaida to. Ja tu būsi kā dieti, kuri ožidāju tētā obiešanā. Dievs saka, ka viņš šo lietu izlēms visai drīz. Un eto dielu rešit. Tas nav šodien, bet būs visai drīz. Možet ne šodien, no eto būs skori. Bet vai cilvēka dēls, kad tas atnāks, atradīs ticību virs zemes? Сказано вам, что подаст им защиту вскоре. Но Сын Человеческий придя, найдет ли веру на земле? Pat, ja tev kaut kādas lietas dzīvē notiek vai nenotiek? Может, какие-то вещи в твоей жизни происходят или не происходят? Ты, может, молишься или не молишься? Pat, ja tu ilgas lūdzi, un tad tu kaut ko tu nesaņem? И, может, ты долго молился и что-то не получаешь? Kā arī nebūt? Как бы не было. Kristus saka, viņš atrisinās tās lietas. Dievs atrisinās. Бог разрешит все вещи. Ko tu ļoti gribi, tu saņemt vari. Ты можешь получить. Bet galvenais ticība nepazaudē. Но главное не теряй веру. Un tas nozīmē, ka ja tu tici, если ты веришь, tu pildīsi. Ты будешь исполнять. Tu centīsies darīt to, ko šī grāmata raksta. Ты будешь стараться исполнять то, что слово его говорит. Es tev nesaku, ka tu vari izdarīt. Я не говорю, что ты можешь всё сделать. Tu centīsies. Ты будешь стараться. Lūgdams. Piedodams. Молясь, прощая. Saņemdams piedošanu. Получая прощение. Tu nebīsies ciešanas. Ты не будешь бояться страданий. Jo vārds tev saka, ka Dievs izvedīs ārā tevi. Потому что слово говорит, что Бог выведет тебя. Halleluja, kungs. Mēs tev pateicamies, ka mēs šodien varam atraisīt sevi un citus, kungs. Mēs pateicamies tev par to. Mēs varam atraisīt sevi un citus. Благодарим, что мы можем сегодня развязать себя и других. Mēs atraisam šodien ar savu piedošanu sevi un citus. С этим прощением мы можем развязать и себя, и других. Mēs negribam, ka apgrēcība nāk caur mums. Mēs gribam uzvarēt, kungs. Uzvarēt. Мы хотим победить, Господь. Uzvarēt. Mēs gribam būt uzvarētāji. Мы хотим быть победителями. Mēs gribam tev šovakar ejot gulēt pateikt, kungs, viss piepildīts. Мы хотим сегодня, когда идем спать, сказать, Господь, все исполнено. Kungs, viss piepildīts. Paldies tev par šo dienu. Спасибо тебе за этот день. Es tev pateicos, ka tu man atgādini. Спасибо, что ты мне. Es varu 70 reizes, 70 reizes piedot. Что ты напоминаешь, что я могу 70 раз. Un man var būt piedots. Прощать, и мне может быть прощено. Un man arī var būt piedots. И мне тоже может быть прощено. Paldies Tev, Kungs, ka es varu celties augšā tad, kad es krītu. Спасибо, что я могу встать, когда я падаю. Paldies Tev, ka Tev ir tāda sirds. Спасибо, Господь, что Ты имеешь такое сердце. Paldies Tev, tās, ka Tu esi sūtījis Jēzu šo zemi. Спасибо, что Ты послал Иисуса на эту землю. Paldies Tev, Kungs, ka Tava sirds daļiņa ir arī manī. Что Твоё, часть Твоего сердца также во мне. Paldies, ka šī mazā daļiņa, šis svētais gars, šis varenais mīlestības spēks. Что это великая сила любви, Дух Святой. Ka ir manī. Что это во мне. Un es varu piedot. И я могу простить. Ka es esmu neparasts cilvēks. Я необычный человек. Es esmu neparasts cilvēks, kopš es satiku tevi, Jēzu. Я необычный человек с тех пор, как я встретил тебя. Es esmu citādāks. Я другой. Es esmu izredzēts. Я избран. Es varu to, ko es kādreiz nevarēju. Я могу то, что когда-то я не мог. Es mācos mīlēt. Я учусь любить. Es мācos piedot. Я учусь прощать. Es мācos sekot Tev. Я учусь следовать es за Тобой. Es мācos uzvarēt. Я учусь побеждать. Es мācos pastāvēt. Я учусь устоять. Es Tev pateicos, Jēzus, par Tavām asinīm. Благодарю, Иисус, за Твою кровь. Tas mani nomazgā katru reizi, kad es krītu. Которая омывает меня каждый раз, когда я падаю. Kristus asinis pār mani.
Кровь Христа надо мной. Христос асинс пар ман. Кровь Христа надо мной. Христос асинс пар ман. Кровь Христа надо мной. Христос асинс пар манам думам, пар ману сирди. Пар манам эмоциям. Над моими эмоциями. Пар ману сапрошену, Христос асинс. Над моим пониманием. Лай es партопу. Кровь Христа. Лай es партопу. Лай es изменилос. Чтобы я изменился. Pateicos par katru asins pilīti. Благодарю за каждую капельку твоей крови. Ka es varu pārtapt. Что я могу измениться. Es gribu, lai tavs gars manī top dzīves. Чтобы твой дух стал во мне живым. Lai es dzīvoju citādā. Чтобы я жил по-другому. Lai es mīlu citādā. Что я люблю по-другому. Lai es saprotu citādā. Что я понимаю по-другому. Lai es redzu citādā. Что я вижу по-другому. Аллилуйя, что pateicos šodien. Sorobos pakakas. Siranda rada bada da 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 basiti da basi siti da basi solo bakashi da basiti da basi. Zinat kā ir? Mēs esam krustpunktā. Ja mēs esam Jēzu Kristu. Если мы на во Христе, мы как на перекрёстке. Mēs paceļot rokas. Поднимая наши руки. Šodien mums teica slavēšana, paceļam rokas. Мы когда поклонялись, мы поднимали руки. Un Eduards teica savas svētās rokas. O Jēzus, Eduards gavaril, paņemi savas svētās rokas. Un kāds, kas liekas nogrēkojas, domā, nē, es nevaru to. Nē, pacel. Ja tu palūdz piedošanu. Если ты просил прощения. Svētās rokas ir tad, kad tu esi palūdz piedošanu. Твои святые руки тогда, когда ты просил прощения. Jo tu esi nopratējis nost visu. Ты все un tu padodies savam Dievam. И ты сдаёшься Богу. Tu pacel rokas un padodies savam Dievam. Ты поднимаешь руки и сдаёшься Богу. Un tad, kad tu mīli savu tuvāko. Когда ты любишь своего ближнего, tad tu dod roku. Tagad tu daješ roku. Tad piedod man, un es tev piedodu. Prosti меня, и я тебя прощаю. Un ja tu stāvi šādi. Если ты так стоишь. Одна рука на небо, и вторая для человека. Tu esi krustā. Ты на кресте. Tu piepildi šo te pavēlu. Ты исполняешь эту. Tu mīli savu Dievu. Un mīlēdam savu Dievu. И любя Бога. Tu piedod savam. Ты прощаешь своему ближнему. Tāpēc Dievs saka, ja tu nepiedod savam tuvākam. Поэтому Бог говорит, если ты не прощаешь своему ближнему. Tu melo, ka tu mani mīli. Ты лжёшь, что ты любишь меня. Saprot? Понимаешь? Viss ir vienkārši. Очень просто. Un Dievs mums ir ielicis svēto garu. И Бог вложил нас Духа Святого. Tanī dienā, kad tu pateici, Jēzu, esi mans kungs. Когда ты сказал, Иисус, ты мой Господь. Tev ienāca gars. Тебе зашёл Дух Святой. Mīlestības gars. Дух любви. Un vēlns saka, tu nespēj mīlēt. Но дьявол говорит, ты не способен любить. Bet Dievs saka, но Бог говорит, tu esi man līdzīgs, tu spēj. Ты похож на меня, ты можешь. Tāpēc es teicu, vienkārši, tu esi kā kalps un paklausi šajā. И как Иисус сказал, ты как раб, ты просто послушай в этом. Будь послушным. Paklausi tajā, piedod. Прощай. Un tu redzēsi izmaiņas. И ты увидишь перемены. Amen. Amen. Visi, kas piedevaš, saka, amen. Все Un droši, kad slavē Dievu, pacel savas rokas, ja tu padodies viņam. Когда прославляешь Бога, поднимай свои руки, потому что ты сдаешься Богу. Bet būtu ļoti labi, ja tu no rīta ienāk kaut draudzi, būtu paspiedis rokas vairākiem cilvēkiem. А второй части ты можешь поприветствовать кого-то еще в церкви, когда приходишь. Atnāc no rīta agrāk. Приходи с утра пораньше. Atnāc lūkšanu. Приходи на молитву. Sarokojies ar kādu. Поздоровайся. Pat, ja tev nav īpaši tur jāpiedod, vienkārši es draugos. Es draugos. Не надо, даже если не надо ничего прощать, просто будь другом. Draudzējies. Дружи. Mīli. Любі. Amen. Halleluja, slāv Tev, kungs. Dodam slāv Dievam. Halleluja. Es ļoti gribētu, lai mēs pagodinātu kungu ar vienu dziesmu, bet mazie, lai nāk pēc tam, lai tā otra dziesma mums nebūtu jāgaida. Varam kaut ko. Pabeidzam ar slavēšanu.